Jā, gleznotāja Amanda Ziemele ir 2021. gada Purvīša balvas laureāte. Toreiz viņa radīja atvērtu telpu izstādē kvantu matu implantu. Un tagad Latvijas Nacionālajā mākslas muzeja kupola zālē skatām viņas izstāde Saule ar zobiem. Un atkal tas ir mākslinieces skats, kā darbus iekomponēt vēsturiskajā telpā. Ar izstādes veidotājiem tikās mūsu kolēģi Ilze Strēnga. Tas ir tajā stūrī. Tā ir glazētā garlaicība. Mākslinieces Amandas Ziemeles izstāde Saule ar zobiem jāvēro kustībā. Katrs pagrieziens gleznai rada jaunu skatu punktu, arī jaunas sajūtas. Amanda izstāde veidojusi, daudz sarunājoties un fantazējot kopā ar kuratoru, arī mākslinieku Kasparu Groševu. Tajā kopējā glezna kontekstā, kur tie triepieni kaut kā veidot, tur tās formas. Sāku ar vēlmi sadraudzēties ar šo telpu. Pirms kaut ko vispār domāt, ko es pati gribētu, kāda būtu tēma vai kas notiktu, bet jā, kāda iespējamie tāda sadarbības ceļa šeit būtu. Darbiem ir nosaukumi, piemēram, rotaļlaukums, kopā būšana, drūmīgi, elkonis. Skatītājs ceļojot cauri izstādē var paņemt darbu izvietojumu plānu un ļauties savai fantāzijai. Arī izstādes iekārtojuma laikā darbi transformējās. Īstā sajūta esot noķerta tad, kad iespīdējusi saulīti. Skatam ar katru no darbiem, iespējams, varbūt mazliet mainīsies tā kā arī domas. Tad atziņā tieši šie jautājumi varētu arī tikt uzdoti, tā kā un kāpēc, un vai tas ir objekts, vai tā ir skulptūra, vai tā ir glēzna. Svarīgākais, kāds tas ir, vai varbūt kāpēc, un tad mēģināt saprast tos salikumus. Dzejnieki ļoti bieži pievērsās, kā var pilsētu uztvert, nevis kā karti vai kā tādu izklājumu, bet vairāk kā tādu piedzīvojumu, kā var tās pašas glēznes ļoti fiziski pieredzēt un saskatīt tās tekstūras. Darbi ir gleznas ar saistošām krāsfaktūrām, bet varbūt arī objekti, kādas būtnes, un tieši telpas konstrukcijas ik reizi atklāja citu būtību. No sevis tos darbus nošķirt nevar, tā kā es diezgan pietuvināta. Taču es domāju, ka drīzāk tas ir kaut kāds jautājums par tādu kaut kādu idejisko vai arī to idejisko asociatīvo un formas nozīmi savstarpējo, kas norāda uz to, kāpēc tie darbi tādi ir. Laiku pa laikam kāds mēģina paziņot, ka glezniecība ir mirusi. Man liekas, šeit ir tāds ļoti uzskatāms piemērs, ka glezniecība galīgi nav mirusi, un lai arī tas it kā varbūt brīžiem atgādina kaut ko redzētu, bet varbūt brīžiem tas pilnīgi pārsteidz. Mākslinieces Amanda Ziemeles izstāde Saule ar zobiem aplūkojuma Mākslas muzeja kupola zālē līdz 23. aprīlim. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.